Bija kari, tik skaidra lieta. Bija daudz to, daudz ir un daudz būs. Bet 73 gadus te karš jau nav šķīstījis mūs. Nekad tā vēl te nav bijis. Periods bez kara tik garš. Īstu un pelnītu mieru cilvēkiem devis vien karš. Vairs nezinām vērtību maizei, kas bērni, kas mīla, neko. Tas viss kāreiz dzīvoja tauta, svešs masām un garlaiko. Nav mērķa dzīvot pa īstam dēļ ģimenes, saimes vai cilts. Viens mērķis te – nauda un bauda, par citiem ne augsts vairs ne silts. Pie varas blēži un klauni, kāds dēmons, kāds maniaks, un masas tos apjūsmo balso, jo sola, tai pilnāks būs maks. Mīlēt uz dzīvi un nāvi, vien dauņi un gulbi te prot, bet senči un streļķi reiz prata. Vien karš to var atjaunot. Ja būs tas, bojāies daudzi, un lielveikalus slēgs ciet. Ja nebūs karš, bojājies visi. Visi jau bojā iet.